Jūs esat kultūrā skaitā un jums ir interesi par tēmu, par ko es šodien runāšu, par rekonekciju. Un apmēram gandrīz nepilnu pusi es jau pazīstu personīgi no jums. Un varbūt paceliet rokas, kuri ir kaut ko dzirdējuši par rekonekciju. Arī ar tiem, ar kuriem mēs pirmo reizi saskaramies, kur ir tie, kas ir dzirdējuši manu iepriekšējo lekciju. Jā, un ir viena krietna daļa, kas neko nav dzirdējuši un nezinu par rekonekciju. Ne? Vai ir kāda fantāzija, kas tas varētu būt? Uz ko jūs šodien braucam, teiksim tā? Jo kāpēc es vienmēr jautāju, man ir svarīgi miedarboties ar auditoriju. Pirms es to materiālu pastāstu, tas, kas man ir sagatavots, vai tas, ko es zinu, vai atkarībā no tā, ko jūs vēlaties dzirdēt, es arī jums varētu pastāstīt. Līdz ar to man ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, kas ir tas, ko jūs gribat šodien dzirdēt. Varbūt katrs tādu īsu teikumu, ko jūs sagaidat no šodienas, gan tie, kas ir bijuši un ir saistīti ar rekonekciju, kas ir arī retrītā bijuši un praktizē, un arī tie, kas neko nezinu, neatkarīgi. Kas ir tas, ko jūs gribat no šodienas? Kas ir tas, ko es jums varētu šodien ietot, kas jums būtu noderīgi? Pirmais, kas ienāk prātā. Man ienāca praktizēšana. Praktizēšana. Jā, bet tiešām kaut kāds tāds, ko mājās vairāk var vēl darīt. Dzirāk izpratnē. Man šķiet, ka ir katru reizi, kad mēs klausamies un kaut ko apūstamies, augūstam vēl vairāk un vairāk un padzīvinātāk. Un tas ir arī tās, uz ko uzzināt vairāk. Man ir sajūta par šo sakonektiešanos ar jau sev esošo spēku, kuras varbūt pat neapzinos. Šo veselumu, kas ir saistīts ar kosmosu un ar sevi pašu. Arī kā apvienošanās ir savu spēku, sapušanās ir savu spēku. Jā, jo īstenībā tieši par to jau varēja runāt, par to, kas mūsos visos ir, un ko mēs visi varam saņemt. Vēl varbūt kaut kas. Papildinot daci. Tā kā man šī problēma kaut kur teikā ielpa, tad man gribās tad dziļāk paņemt to ielpu un tad palaist visu to tajā vibrācijā. Tā kā atļauts ar elpu, jā? Ja? Ja nu varētu saprast, vai es šo praksi varētu izmantot savā ikdienā, vai un kā? Papildināt savus ikdienas vietākļus. Uzreiz var pateikt, jā. Visi jāpietā šo. Jā, vēl var būt kaut kas. Arī tā kā pirmo reizi es saskaru šo tēmu, bet man arī interesē, ka uzzināt priekšējus jaunu tieši caur šo enerģijas, caur šo gaismas un prasme, perspektīvu, arī īstenot un prasme, tīri tikai uzzināt kaut ko jaunu. Vēl varbūt? Droši, jūs jau jūtat, ka es jūs vedinu uz kustību, ja? Jo nu, mēs neesam statiski, ja? Un es neesmu tas skolotāju priekšā, un jūs neesat skolnieks. Mēs šodien iedarbojamies visi, vai ne? Un te ir stāsts par to, ka ļaujam sev gan elpot, gan būt kustībai, ja? Jo tas process notiek, ja? Un viņš kustās. Ja? Līdz ar to droši jautāju, droši dalaties. Un esam tādā miedarbībā, jā. Jo šitā ir tā iespēja šodien, ka mēs to varam darīt, jā. Mums ir atļauts to darīt, jā. Vēl varbūt.
es esmu klasiskās, nu, teiksim, medicīnas un neirozinātnes, teiksim, tāds, nu, pētnieks, ne, atbalstītājs, un es vēlos paskatīt no šīs skatu punkta, teiksim, uz smadzeņu darbību un drusciņ tāds sasaistīt ar šo bioloģisko esmu. Tā kā ārsts esi? Jā, es tā kā ārsts, jā. Un drusciņ, varbūt, kā es varētu savam pacientam un sev palīdzēt. Un kādā speciālitātē? Neiroloģijā. Burvīgi. Burvīgi. Un iespējams, ka jums radīsies arī kāds jaunas idejas un arī savus pienesums šajā visā tēmā, jo jums ir savukārt atkal šis profesionālais dziļums jomā, kur jūs noteikti to pārvaldat dziļāk nekā es. Man speciālitāte ir ginekoloģija, jā, un šeit vēl ir divi ģimenes ārsts, varbūt vēl ir kāds ārsts. Ir varam, četri daktari. Lūk, varbūt vēl ir kāds jautājums. Jūs jau jūtat, ka es jūs kustinu spontanitāti, jā, jo spontanitāte ir viena liela un forša tēma dzīvē, kur mums ir jālieto katru dienu, jā, saistībā ar mūsu augstāko apziņu, jā, ar apzinātību un ar apziņas paplašināšanu. Tās ir tēmas, kurām mēs ar šodien pieskarsimies, ja, tā kā jūtaties brīvi un droši vēl jautājot, vai ja kaut ko gribas pajautāt pirms sākām vai procesu laikā, tad droši celēt roku un runāt. Nu ko, tad arī sāksim. Priekš manis arī šis laiks ir tāds ļoti, ļoti intensīvs laiks un laiks, kurā ir ļoti, ļoti pamatīgs un dziļas izmaiņas notikušas. Un šajā bildē slaidā faktiski ir atspoguļota viena liela daļa manas dzīves. Un, ja jūs atceraties pavasarī, arī šī te bilde, ar to es sāku savu prezentāciju, bet šis slaids ir papildinājies ar vēl pāris jaunām bildēm. Un faktiski varētu teikt tā, ka mans mūža darbs ir veltīts veselam. Jo vai tā ir joma, kurā es jau gandrīz 30 gadus, faktiski jā, 30 gadus strādāju ginekoloģijā un zemniecībā, kā ginekologs un zemdību speciālists un veic arī dažādas manipulācijas, tad šajā te laika posmē ļoti daudz kas noticis, un es esmu visu šo to laiku arī ļoti daudz mācījusies. Un bijusi arī Indijā ajurvēdas kursus un apgūtu Latvijā universitātē, un arī mācas terapija, psihosomatisko medicīnu, psihoorganisko analīzi, psihoterapiju, jo šī te somatiskā daļa ir milzīga tēma medicīnā vispār. Tad ir līdz tā, ka šam vēl ir reiki, šī te garīgā prakse, visi trīs līmeni tāds reiki. Un pagājušā gada aprīlī, kad es nokļuvu Baumsprīnsā un vēl pirms tam satiku savu brīnišķīgu kolēģi dr. Artu Sirgedu, mums šeit mainījās gan abām divām dzīvi, gan arī es varu arī atzīties un apgalvot, ka mainījās arī dzīve tādā profesionālajā jomā un noteikti mainās arī dzīve saistībā ar mūsu praksēm, arī vispār visā medicīnā un sabiedrībā kopumā. Jo kopš ienāca rekonekcija manā dzīvē, es varu noteikti apgalvot, ka mana dzīve ir kļuvusi daudz vieglāka, daudz skaistāka, daudz apzinātāka un daudz veselāka un mīlestības pilnāka. Tātad es gan iegūstu pati, gan es arī varu dot saviem pacientiem. Un pagājušo gadu nāca klajā tāds liels projekts, arī divu gadu garumā izauklāts meditācija veselums, kurš ir jau tā ļoti, ļoti raiti iesakņojies kā organiskā manas prakses sastāvdaļa,
kurās izmantoju savas gleznes, jo tā ir tā radošā daļa, kur jau 12 gadus es integrēju arī medicīnā. Es radu gleznes, arī uzrakstījušās dažas grāmatas, bet šīs gleznes šobrīd tiek tā kā jau pusotru gadu garumā iemieslotas meditācijās. Un kāpēc meditācijās tiekas uz šo te meditācijas praksi nāk jau zin un ir sava pieredze, kā tas darbojas un kā tas strādā, jo mums visiem ir ļoti aktīvs prāts. Un šis te ļoti aktīvais prāts ir tas, kas mums traucē būt uzmanīgiem pret tiem procesiem, kas mūsos notiek mūsu dzīvē un arī mūsu veselībā kaut beigās pret tādiem apkārtējās vidas darbas procesiem un mainīt vai vadīt prāta dabu ir mūsu laika cilvēka viss tāds lielākais uzdevums, lai mēs varētu katrs nokļūt līdz savam autentiskumam, līdz savai iekšējai brīvībai, līdz savienojumam, līdz tam, kas mums no dabas visiem ir dots. Pēc būtības mēs jau nekad nevienā mirklī neesam bijuši atvienoti, ja? Jo mēs jau piedzimstot ar to, ka mēs pieņemam lēmumu ienākt šajā pasaulē, kad mūsu dvēseli pieņem šo te lēmumu un izvēli, kurā vietā, kādā ķermenī, kādā dzimumā mēs dzīvosim šajā dzīvē, pie kādiem vecākiem, kādā ģimenē un kādu pieredzi mēs iegūsim. Tā ir tikai mūsu izvēle. Un šobrīd pasaulē jau ļoti daudz, kas tiek darīts, lai mēs nebūtu autentiski. Ja, ir dažādi marketinga pasākumi. Un daudz lieka, kas pēc būtības mums nav vajadzīgs. Un tieši tas pats arī es varētu teikt arī man. Es saprotu, ka medicīnā tiem žēl, bet arī ļoti daudz kā ir lieka, kas mums ir jāapgūst studiju laikā un ko mums īstenībā liek arī apgūt pēc diplomu kursos. Un no vienas puses tas ir diezgan nožēlojami, un no otras puses mēs saldējam laiku, kur mēs varētu īstenībā piedzīvot un dzīvot saskaņā ar sevi. Un tādēļ tā atgriešanās pie saviem pirmsākumiem ir tik ļoti, ļoti svarīga, tie tā sava autentistuma saprast, kas tad mums īstenībā ir vajadzīgs un kas nē, kas mums ir svarīgs un kas nē, jo ne viss, kas mums ir vajadzīgs, ir arī svarīgs priekš mums. Nu, lūk, un tad es varu arī jums droši apskatīties. Jo liela daļa zin, bet šīs ir tās grāmatas, kuras es esmu sarakstījusi, kurās ir terapeutiskās pasakas, kas ir domātas ģimenēm ar bērniem un laiks, ko mēs veltam kopā viens ar otru. Taču ir viss brīnišķīgākais, viss svarīgākais jautājums mūsu dzīvē. Kas ir tas laiks, uzmanība, ko mēs veltam pašu sev, saviem mīļajiem, savai ģimenei, un kas ir tās vērtības, kas mums ir svarīgas. Un līdz ar to, tās ir tēmas, kas ļoti organiski ieplūdušas manā dzīvē, un es jums esmu likusi uz papīru un dot tālāk lietošanai. Un tieši tāpat arī ar pārējām grāmatām, kas ir ļoti, ļoti organiski ienākušas manā dzīvē. Nu, lūk, un tā mēs pamazām plūdami tuvojamies līdz pēdējai bildei, un šajā gadā burtiski 28. augusts, ja, mēs esam 14 ārstu grupu, un veselības aprūpes speciālists viena medmāsa, viens mācas terapeits, 12 ārsti, un tā ir viena daļa, un daļa sēž šeit, kuri ir piekrituši būt medicīniskās rekonekcijas asociācijā. Un tad tas šķiet brīnumaini un vienlaikus arī iespējami, ka mēs virzamies uz šo te legālo veidu, oficiālo veidu, mēģināt ielikt saprotamā un leģitīmā veidā
rekonekciju kā medicīnisko tehnoloģiju un arī pielietot medicīnā. Jo šajā laikā, kopš mēs strādājam, mums ir daktara arti, mums ir katra ir sava un liela pieredze tieši rekonekcijā ar ļoti dažādu grupu pacientiem, ļoti dažādu vecumu pacientiem. Un šis ir veids, kuru mēs varam lietot ne tikai savā dzīvē, bet arī savā ārsta praksē. Un pēc būtības varam lietot savā ģimenē ar saviem tuviniekiem ikdienā. Šobrīd es noteikti jau varu apgalvot, ka rekonekcija ir manas dzīves esence. Es dzīvoju rekonekciju, es mostos, es darbojos, es esmu šajā savienojumā nepārtraukti un es pat nevarētu iedomāties, ka varētu būt savādāk. Un tas notiek ļoti viegli, tas ir pats interesantākais. Un to es mēģināšu jums šodien pastāstīt no savas pieredzes un arī no savu pacientu pieredzes, no daktera Erika Perla pieredzes, jo daktars Eriks Perls ir pamatlicējis. Varētu teikt tā, ka daktars Eriks Perls pirmo reizi aprakstīja un piedzīvoja šīs te frekvences savā praksē. Un arī nosauca tās šādā vārdā. Vai tam būtu jāsaucās kā citādi? Nezinu, jo rekonektīvās frekvences ir šobrīd dabā un visumā esošā visspēcīgākā brīvā enerģijas plūsma. Tātad rekonektīvās frekvences vienkārši ir. Ja? Tās ir nosauktas par rekonektīvajām frekvencēm. No angļu valodas tulkojums rekonekcija ir kā daži tulko kā atpakaļ savienošanās. Manuprāt, tas varētu skanēt kā atkal savienošanās. Taču pēc būtības es to izprotu tā, ka šis savienojums jau mums ir visu laiku. Mēs šo savienojumu vienkārši neapzināmies. Un tas būtu precīzāk, ka apzināties šo savienojumu. Manuprāt, tas būtu jāpilnāks nosaukums. Terminoloģija vēl ir atvērta. Protams, mēs lietojam starptautisko nosaukumu rekonekciju. Nevelti es domāju par tēmu, kā nosaukt šodien šo tēmu un ielikt šo integrāciju veselumā. Tas iespējams, kas gan latviskāk un iespējams arī precīzāk atspoguļot jo procesu, jo tas, ko cilvēks iegūst rekonekcijas sesijas laikā, ir balans. Pats būtiskākais ir tas, ka tas ir balans. Tātad mums būtu visiem jābūt balansam, harmonijam.